Identiskā skeletonista arī bobslejas olimpiskajā trasē pavadīja 3 nedēļas. Kopā ar divnieku un četrnieku kamanām aizvadīt vairāk par 40 braucieniem. Laika aprast ar trasi bijis ļoti daudz. Kaut kā baigi diezgan bija noslogotas grafiks mums, un tās nebija pa dienā tā kā brīvs laiks, lai kaut ko, kā saka, lai nāktu kaut kāds nogurums, varētu justies, ka nogurums ir vai kaut ko tā, jo diezgan mēs katru dienu apmēram, ja mēs no viesnīcas izbraucām, tad mums bija kaut kāds 45 minūtes jābrauc turp un atpakaļ ar autobusu, un uz konteineriem mēs kāds 6-7 stundas katru dienu, tā kā, veltījām prasē tikai, lai aizbraukt, atbraukt un notrenētos. Tā kā nu, tās dienas tur baigās nekādas brīvais laiks nepalika. Tā vien, lai uztaisītu savu vēl fizisko treniņu. Jā, pietiekam pabraukts un tās prasas atslēgas vietas ir, man liekas, uzķertas. Nu, vismaz pagaidām ir zināms, kas kā jādara. Nav tā, ka palika kaut kādas tādas mīklēnas vietas, ko neskaidrība katrā ziņā tādas nav. Tas, kas galvenais bija, jā. Pagaidām jā, pie šāda ātruma, pie šāda ledus. Nu, nav, es saku, jā, ir, kā saka, ir skaidrs, vienkārši jā, jāizpild pašam viss, kas ir vajadzīgs, jā. Tu vari zaudēt jau pirmā, otrā virāžā visu, un ir jā, tāds, es teikšu, kāds trīs tāds, tādi nogriežņi, bet nevis tikai vienu virāžu, bet tādi nogriežņi, kur vairākas virāžas kopā, kur nedrīkst kļūdīties, un ja tu tur kļūdies, tad ir trasa augšdaļā, tad tas trasa ir gara, un tas baigi ietekmē. Tur tādi pussekundi nočekarē diezgan elementāri ir. Tā kā nav tas, ja tāda maza kļūdiņa, tad varbūt vēl, bet pussekundi var atrast brīvi. Es tieši uz otru pusi nevis iegūt, bet zaudēt, jā. Noslēdzošajā dienā notika testa sacensības četrniekiem. Tajās Oskars Ķibermans ar stūmējiem Dāvis Prīņģi, Matīs Mikni un Kristu Lindenblatu izcīnīja trešo vietu, paliekot aiz divām vācu ekipāžām. Dienu iepriekš divniekos kopā ar Matīs Mikni Ķibermaņa ekipāža aiz septītā vieta. Sacensībās, es nezinu, nu, bija ok, mēs vienkārši bišķi pirmajā stūmienā pārcentāmies ar Matīsu. Gan viņš, gan es. Un, bet tas arī tād vairāk no nezināšanas, bet tā ieskrējiena specifikas, un parasti Matīs var skriet vairāk aiz manīm, un šoreiz viņš uzskrēja. Es jau tādu bišķi pa tālu uzskrēju, tad viņš vēl aiz manīm uzskrēja, tad mēs dabījām divus baigos bortu startā. Nu, bet trasē bija ok brauciens, un tā kā, nu, nav tur pamats labāk tagad to bortu dabūt nekā pēc tiem trim mēnešiem. Jā. Nu, ja kodīgi par tā četrinieku, man tie braucieni bija sliktāki, ja man prasa salīdzināt, tad divnieki bija tāds stabilāki un labāki. Četrinieku kaut kā netika varbūt labas uzķērs pagaidām un pašam tā vismaz liekās tā augtaļa nesanāk. Nu, tā kā nav slikti, bet ne tā kā gribētos pašam. Un, jā, nu, ar divnieku bija ok, es saku, ar divnieku es jūtos pagaidām labāk, bet tā kā, jā, es saku, tās vietas var baigt tur neskatīties, tas tāds, nu. Es, jā, tā kā, nē, nu, protams, tur patīkam vai nepatīkam, bet mēs arī paši neko tādu baigo maksimumu, es domāju, neizdarījām. Es cerams, ka startā ir vēl kur pielikt, tā kā, 3 mēneši un arī braukšanas ziņā, tā kā, ne, mēs, katrā ziņā mēs maksimumu neparādījām šodien. Tas varbūt tāds, kas nu, pozitīvā. Zinu, ka vācieši nepārāk augstā līmenī piegaita mačiem, tā kā, jā, nu, bet, nu, viņi ir priekšā. Nu, es plus mīnus domāju, ka divnieks bija ok, jaunais salīdzināja ar savu veco, pat pabraucu, nu, nav tā, ka tur būtu viņš ne lēnāks, ne ātrāks, nu, tāds, grūti arī šī trasē īstenībā, nu, vismaz sākumā bija tāds stabils brauciens izdarīt un diezgan saprast, cik kurā vietā tā kļūda maksā un attiecīgi kāds tas rezultāts ir, tā kā tas tāds, Ne tik vienkārši šeit bija tā kā notestēt, es teiktu tā, bet nē, bija ok. Un plus mīnus visi kārtībā ar tehniku, nu cik no varētu būt, protams, ne tā kā vāciešiem, tik ok droši vienāmos. No jaunajiem pilotiem labāk veicās Dāvim Kaufmanim, četrniekos 7. Vieta, bet divniekos 15. Tikmēr Emils Cipuls startēja vien divniekos un ieņēma 24. Vietu. Tiergalā, jā, protams, vienkārši varbūt varēja tā stabilitāt, zin kā, vai, nu, bet tas ir kā jauniem džekiem, tas ir tā arī ir, nu, tā parasti ir, sanāk, varbūt vairāk viens brauciens, otrs,
tā stabilitāte varbūt. Bet tā, ja sanāk braucieni, ir ātri braucieni džekiem, jā, nav nekāds, viss ir kārtībā ar to. Jā, protams, kāpēc ne, džekistum labs starts ir vasarā satrenējušies, un tas jau nav tikai varbūt pat labāk mums, kad kaut kāds labums arī mums tā būs. Cerams, jā, ka mūsu bišķi arī liks, kā saka, pālpot pakausī, un tad iesim uz priekšu. Nākamnedēļ bobslejists atsāks treniņus Siguldā. Jauno pilotu ekipāžas pēc tam dosies uz Eiropas kausa sacensībām iegūt nepieciešamo braucienu skaitu četrniekos, bet Ķibermans sezonu sāks ar pirmo pasaules kausa posmu Austrijā novembra vidū.